Svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piekdienās radio raidījums Tēva meitas. Labdien! Esam raidījumā Tēva meitas, un ar jums šodien kopā esmu es Anija Palo, un pie manis ciemos studijā ir kāda jau jums dzirdēta balss, Jolanta Grāvīte. Labdien! Labdien, dārgie klausītāji! Prieks jūs sveicināt atkal šajā dienā, 20. martā. Jā, un pirms mēs sākam mazliet iepazīt Jolantu un to, kas viņa ir un kādas personības viņu ir iedrošinājušas, es vēlos atgādināt, ka šī radiostacija nebūtu iespējama bez jūsu atbalsta. Tāpēc viens no veidiem, kuru arī es savos raidījumos esmu jau iepriekš piedāvājusi, ir atbalstīšana jeb ziedošana caur zvanu. Un zvanot pa tālruņa numuru 9 0 0 0 6 7 9 0 0 0 6 7 6 9. Jūs atbalstīsiet šo radio stāciju ar 4 eiro un 27 centiem. Un tagad vērsīsimies klāt Jolantai, un kad es tev arī aicināju, es tev teicu, lai tu pastāsti mazliet vairāk par sevi, kā jau arī man iepriekšējie viesi, bet kaut ko tādu, ko klausītāji nezin, jo droši vien jau klausītājiem ir bijusi iespēja tevi iepazīt un vairāk kaut ko uzzināt par tevi šī gada laikā. Skatu ir tava. Jā, nu, noteikti klausītāji jau šī nepilnā gada laikā, ko es strādāju radijam, arī par mani zina daudz ko, jo dažādās tēmās es esmu daudz dalījusies par to, gan kas man garšo, gan ko es daru ikdienā, kas man patīk. Varbūt neesmu tā konkrēti un stāstījusi, ka es nāku no 3 bērnu ģimenes. Es esmu vecākā māsa saviem brāļiem, 2 jaunākajiem. Un jā, es esmu mācījusies Subates pamatskolā, Bebrenes vidusskolā un Daugavpils universitātē. Un nu jau mazākā gada dzīvoju Rīgā. To jau klausītāji zina. Labi. Es nezinu, ko viņi nezinu. Lai klausītāji uzzinātu mazliet vairāk kaut ko tādu netipiskāku par tevi, es tev uzdošu ātros jautājumus. Runāšana vai sarakstīšanās? Runāšana. Mīļākā diena nedēļā? O, sestdiena. Kādā iesaukā tev vecāki sauca, kad tu biji mazāka? Par Jolantiņu. Vienkārši man nebija iesaukas, jo mamma centās izvēlēties tādu vārdu, no kura būtu ļoti grūti atdarināt kādas iesaukas, tādēļ viņa centās mani saukt iesaukās. Mīļākā brīvdiena? Brīvdiena. Vasara. Ja tev būtu iespēja izvēlēties, vai tu gribētu būt super spēcīga vai neredzama? Super spēcīga. Labi. Tāds interesants jautājums. Nevis ar to nopienu, vai tu krāc? Es nezinu. Neviens vēl nav sūdzējis, diemžēl, vai ir par laimu. Tad droši vien nē. Kūka vai pīrāks? Kūka. Mīļākais saldējuma, nu tā mīļākā saldējuma garša? Vaniļas ar kaut kādiem augļiem tur. Kafija vai tēja? Kafija. Suņi vai kaķi? Suņi. Ja man bērnībā bija suns, man kādos 3 gados, atveda mazu kucentiņu, un tad es ar viņu pavadīju lielāko daļu savas bērnības, vienkārši spēlējoties, skraidot apkārt un rotaļājoties. Un viņa sauca Reksis. Un pēdējais jautājums, papīrs vai plastmasa? Plastmasa vai papīrs? Nu, atšķirībā kāds gadījums, bet laikam vairāk papīra iepakojuma man patīk.
Paldies tev, paldies arī, ka uzdrošinājies atbildēt uz šiem jautājumiem. Un ir jau pienākusi pirmā muzikālā pauze, un es ceru, ka arī uzdodot man šos jautājumus Jolantai, jums klausītāji sanāca mazliet vairāk arī iepazīt Jolantu, un to, kas viņai labāk patīk, un ja jūs kādreiz gribēsiet viņai kā dāvanu uzdāvināt, jūs zināsiet, ko dāvināt tagad. Jā, jūs varat man uzdāvināt suni. Nē, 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 tas bija joks noteikti. Es gribētu suni, bet tad, kad mana dzīve būs daudz pastāvīgāka, kad es vairāk būšu uz mājās, uz vietas, lai, nu, domājot par suni, lai viņam nebūtu garlaicīgi un vientuļi, kad es apkārt vazājos. Jā. Un ir pienākusi pirmā dziesmas pauze, un tu esi izvēlējusies dziesmu, Marija, vai tu zināji grupas Pentatonikas izpildījumā? Kāpēc šī dziesma? Domājot par šī raidījuma tēmu, par personībām, sevišķi par personībām Bībelē, Marija noteikti ir viena no tām, kas mani ļoti spēcīgi uzrunā. Un arī Pentatonikas izpildījums man ļoti patīk, jo tas ir akapela, akustiskais izpildījums, un ar savām balsīm viņi spēja radīt tādus mākslas darbus. Nu, es esmu vienkārši sajūsmā, vau, man patīk. Klausīsimies. Baby boy would one day walk on water. Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? Oh,
esam atpakaļ raidījumā Tēva meitas, un ar jums šodien kopā esmu Anī Palo, un ar mani kopā ir ciemos studijā ir Jolanta Grāvīte. Jā, ļoti tālu bija jāiet. Blakus durvīs. Un kā tikko izskanēja grupas Pentatoniks izpildītā dziesma, Marija, vai tu zināji? Un interesanti, ka tu izvēlējies šo dziesmu, jo Marija ir arī kāds personāžu Bībelē. Kāds personāžu, iespējams, jūs zinat, klausītāji. Nākamais jautājums tieši šajā sadaļā, otrajā raidījuma sadaļā, man ir par Bībeles personāžiem. Kas ir kādi Bībeles personāži, kas tevi ir uzrunājuši, iedvesmojuši, un iespējams, kas ir tās nianses, kas vairāk tevi uzrunā? Nu jā, iesākām mēs jau par Mariju, tad par Mariju arī ir jāturpina. Marija, kura bija maza jūdu meitene, nu, varbūt ne maza, bet jau nu, tajos gados, kad viņa varēja precēties, bet tāpat tās ir tā dziesma mazā jūdu meitene. Arī tā dziesma man ļoti patīk. Marija man uzrunāja tādēļ, ka viņa bija nu, parasta meitene, varbūt nu, tāda kā mēs, nu, labi, varbūt mazāk grēcīga, bet tādā ziņā, ka ar viņu notika lielas brīnumainas, nesaprotamas varbūt viņai lietas, bet viņa tās saglabāja savā sirdī un nekrita panikā, bet uztvēra tās mierīgi. Savukārt ar mani bieži vien ir pretēji, es krītu panikā vai arī, nu, mans raksturs ir tāds vairāk tāds, nu, nu tāds trauksmaināks laikam jau, bet Marija ir piemērs, no kuras varam ļoti mācīties, kā sev nesaprotamas lietas izdzīvot kopā ar Dievu, paļāvībā uz viņu, un kā pieņemt nu, kā arī šajā dziesmā mēs varējām dzirdēt, Marija, vai tu zināji, ka tad, kad tu glāstīji savu dēlu, tu glāstīji Dievu, vai arī ļoti interesanti. Es gribētu kādreiz nonākt tajā laikā un vienkārši varbūt kādreiz debesīs pajautāt, kā tas bija. Arī uzrunā Marijas tā vienkāršība un tas, ka jā, Jēzus mācekļi, kuri daudz pavadīja laiku kopā ar Jēzu, kuri daudz no viņa mācījās, daudz viņam jautāja. Viņi arī redzēja, kā Jēzus dara daudzus brīnumus. Paši arī dziedināja cilvēkus, izdzina ļaunos garus un solījās ar viņu būt līdz pat galam. Un tomēr lielākā daļa no viņiem Jēzu arī beigās atstāja. Bet Marija bija tā, kura gāja līdz pat krustam un pie krusta noskatījās sava dēla nāvē, sava dēla ciešanās, kas noteikti arī bija ļoti grūti un šausmīgi sāpīgi, bet viņa palika līdz galam tur, viņa neaizbēga, viņa neizdarīja neko tur tādu traģisku, bet viņa palika līdz galam. Tas arī man iedrošina palikt līdz galam ar Dievu pat nesaprotamās situācijās. Uzticēties vienkārši. Jā. Paldies tev. Vai ir vēl kāds, par kuru tu vēlies parunāt, pieminēt? Nu, jā, pilna Bībele ir ar personāžiem, kas mani uzrunā, un katram laikam, katram manam ticības posmam ir atsevišķas cilvēki no Bībeles, kuri mani uzrunā, tie noteikti ir bijuši gan Kēniņš Dāvids, gan Abrahāms, gan svētais Jāzips, gan arī svētais Pāvils ar savu atgriešanos. Taču varbūt vairāk tieši pašos, no tādos manas ticības pirmsākumos ir uzrunājis man arī Abrahams ar to savu ticību, ko viņš apliecināja Dievam, vienam Dievam, kad viņš bija nonācis grūtībās, kad viņam nebija bērnu, bet tas tajā laikā skaitījās kaut kas ļoti, ļoti tāds nu, traģisks, ka viņam nav bērnu. Nu, un tad, uzticoties Dievam šim apsolījumam, viņš tomēr gaidīja tos ilgos gadus, palika pie tā. Tad Dievs viņam arī deva šo dēlu, bet kas man šķiet tā ļoti pārsteidzoši un šokējoši, ka pēc vairākiem gadiem Dievs viņam arī no tā paša dēla liek atteikties, nu, jeb upurēt viņu.
Un liekas, nu kā tā? Tad Dievs dod, tad viņš atkal atņem. Un, bet Abrahams paļāvās vairāk uz Dievu nekā uz cilvēkiem, vai uz sevi, vai uz savu saprātu, uz veselo saprātu. Bet viņš apliecināja to savu ticību Dievu, un viņš un Dievs savukārt novērtēja to, un beigās jau viss beidzās arī labi. Jo Dievs redz tālāk, un Dievs redz vairāk, nekā mēs redzam. Jā. Skaisti. Paldies tev, un es ticu, ka ir vēl daudz un dažādi personāži no Bībeles, kas tev ir uzrunājuši un iedrošinājuši tavu dzīvi. Un tad... Ejot tālāk arī droši vien, ja jums klausītāji ir interesi par to, kāda vēl personāža Jolantai ir iedrošinājuši, uzrunājuši, tad jūs droši drīkstat viņai privāti rakstīt. Jā, var arī uzdot, uzdot jautājumus privāti vai arī sūtīt uz radio ētera tālruņa numuru. Es šobrīd gan neatcerošu to no galvas, bet jā, un tad droši vien kādā reizē arī Jolanta par to vairāk varēs pastāstīt. Šobrīd dosimies tālāk, un nākamais jautājums ir par personām, kas no tavas dzīves ir tevi uzrunājušas un iedvesmojušas. Nu, laikam jāiet chronoloģiskā secībā, jo atkal nu, katrs cilvēks, kurš piedzimst, aug un attīstās un ied, bet katram laikam, katram posmam noteikti ir kādas personības, kādi cilvēki, kas viņu ietekmē. Ja tā atcerās bērnību, tad tas, ko es atceros, ka mana vecmama bija tā, kura man iepazīstināja un man stāstīja par Dievu. Un atceros arī, kad bija maza, viņa sauc mani pie sevis tur gultā un stāstīja par dažādiem svētījiem, rādīja svētbildītes un stāstīja, un mēs lūdzāmies arī kopā. Un arī vedu uz baznīcu, un baznīcā stāstīja rādīja, kur kas atrodas, kā kas izskatās, un jā, mēs lūdzāmies ar viņu kopā. Un viņa noteikti paliks man kā tāds viens cilvēks, kas ir mani ļoti ietekmējis un arī iedrošinājis un putinājis. Jā. Protams, mani vecāki, man mamma, tētis un vairāk radinieki. Bet no laikam ejot uz priekšu un laikam mainoties, mainījās arī manas autoritātes, mani draugi un vienaudzi kļuva par tiem cilvēkiem, kas mani visvairāk ietekmē. Bet varbūt jau virzoties vairāk uz to ticības ceļu, uz to pozitīvo gultni, gribas pieminēt vienu manu draudzeni. Arī manu vienaudzi, jo vidusskolas laiks 16 gadi, tas bija laiks, kad ļoti gribējās tikt projām no mājām. Nu tā, tikt lielākā brīvībā, neatkarībā, izbaudīt daudzas lietas, un es izvēlējos doties uz vidusskolu, kurā tika piedāvātas arī palika kopmītnēs. Un tad es tajās kopmītnēs arī visu nedēļu dzīvoju, un mana draudzene Agnese, viņa bija ar mani vienā istabiņā. Nu, un mēs arī mācījāmies vienā klasē. Daudz kopā piedzīvojām, daudz kopā darījām. Taču vienmēr ir mani uzrunājis viens fakts, kas saistīts ar viņas dzīvi, ka viņa bija otrās grupas invalīde. Viņai bija problēmas ar kāju, jo nu, tur bija tāds nelēmas gadījums noticis, un viņas kreisajā kājā visā garumā bija ļoti viņai sāpēja un nu, lika par sevi manīt. Viņai bija jāsteigā ar kruķiem. Mani uzrunāja tas viņas spēks, ka viņa spēja nu, tā teikt nenorakt sevi un būt ar vienaudžiem un būt nu, tādai kā citi. Un bija ļoti daudzas reizes, kad es vienkārši aizmirsu par to, ka viņai tur ir kaut kādas problēmas. Un mēs tur kopā dziedājām un staigājām uz ballītēm. Un jā, ko tik mēs nedarījām. Arī dažādas blēņas kopā. Jā, bet arī ar viņu ir saistīts mans tāds ticības ceļš un atgriešanās ceļš, jo tajā laikā man bija ļoti svarīgi, lai man blakus ir kādi draugi, ka es neesmu tur viena, ar kuriem kopā es kaut ko varu darīt.
tad 2011. gadā, es mācījos 11. klasē, viegli atcerēties, 11. gads, 11. klasē, mēs ar, kopā ar manu draudzinu Agnesi, nu, tas bija tāds arī tāds diezgan pagrūts posms mums abām, un tad mēs nolēmām, ka, hei, nu, varbūt aizējām uz baznīcu, uz vietējo baznīcu, un tur kādreiz bija tāds iecelts jauns priesteris, kalpošanā jauns, un mēs nolēmām, nu, aizējam, paklausīsimies, jo bija dzirdēts, bija nostāsti, ka šis priesteris daudz stāsta anekdotas savos prediķos. Un mēs aizgājām, un jā, patiešām viņš stāstīja anekdotas. Un šie sprediķi kaut kā es pirmo reizi sadzirdēju, ka tie ir par reālām lietām, par reālās dzīves lietām, kuras skar arī cilvēka ikdiena, ne tikai kaut kur tur senatnē vai pirms 100 gadiem, 1000 gadiem kaut kādus notikumus, bet arī tos notikumus, kas notiek ar mani ikdienas dzīvē, un varbūt arī tur ir kaut kāds risinājums tam, kāpēc es jūtos, kāpēc es jūtu tādu tukšumu sevī, ko es meklēju, ko es gribu. Un tad mēs palikām arī uz sarunu ar šo priesteri. Viņš mums, var teikt, uzņēmās tādas garīgās rūpes par mums, un mēs nācām, uzdevām ļoti daudzus jautājumus, nu, sākot ar kaut kādiem teoloģiskiem jautājumiem, beidzot ar pavisam vienkāršiem, kuri interesēja un kuri nedeva mieru, un, piemēram, kāpēc horoskopus lasīt ir grēks, vai kāpēc tur, nu, ļoti daudz mums bija jautājumi. Viņš uz tiem visiem pacietīgi atbildēja. Mums uzaicināja arī uz kādu pasākumu aizbraukt kopā. Es neaizbraucu pirmajā reizē, bet mana draudzene gan aizbrauca. Un viņa atgriezās no turienes tik citādāka. Tiešām, trijās dienās es nedomāju, ka cilvēks var tā izmainīties. Man likās, ka viņai ir izskalotas smadzenes sākumā, bet viņa atbrauca tik priecīga, tik citādāka, tiešām priecīga. Kā vēlāk arī izrādījās šajā te pasākumā tajā reizē, nu tā bija kristīgās dzīves un evaņģelizācijas skola, arī uz skola Rīgā, un kā izrādījās viņai šajā pasākumā, Dievs bija dziedinājis arī viņas kāju, jo līdz tam viņai tā sāpēja visā garumā, bet pēc tam šīs sāpes bija pazudušas, viņai vairs nevajadzēja lietot pretsāpju līdzekļus, tas priekš manis bija kaut kas tāds neaptverams un vau, kā tā. Nu, un tad mana draudzina mani ietekmēja atkal tik ļoti, ka es nākamajā reizē arī aizbraucu. Un tas arī bija, tā arī bija reize, kad es pirmo reizi dzirdēju to, ka Dievs mani mīl, bet ka ir grēks, ka var dzīvot arī izrādās, ka var dzīvot nepareizi, tā kā Dievs negrib. Un tad man bija tas tā izvēles iespēja vai uzticēties Dievam vai nē. Un tas bija tā reize, kad es pateicu Dievam, jā, pilnīgi jā, uz visu dzīvi un uzticēju savu dzīvi Jēzu. Tā. Nu, lūk, un tad mēs ar to pašu draudzinu arī aizbraucām kopā misijā, uz misijas gadu, uz vienu gadu kalpot. Un, nu jā, pa šo laiku ir daudz, kas arī mainījies, bet, nu, viņi arī paliks kā viena personība, viens cilvēks manā dzīvē, kurš man ir ietekmējis, ar kuru mēs esam gājušas pie pleca roku rokā. Tad arī, jā, protams, priesteris Arnis. Un par šiem gadiem, protams, daudz cilvēki, es varētu šeit runāt vienkārši 12-13 stundas no vietas un stāstīt par visiem tiem brīnišķīgajiem, jaukajiem cilvēkiem, kurus esmu satikusi savā dzīvē, savā ceļā, bet par tādiem, kas tiešām ir atstājuši arī tādu labu nospiedumu un labu ievirzi man, ir iedevuši arī tagad, nu jau atgriežoties mūsdienās šeit un tagad, tas ir arī noteikti jāpiemin, kā mācītājs Uģis Pallo. Anni, nezinu, vai tu tādu zini? Iespējams. Es atradējis, jā. Iespējams. Nu, viņš te kaut ko ir, man liekas, runājis, vadījis. Tā kā jā. Ir citāts. Lūk, tādu garīgo pamudinājumu nepagurt un meklēt Dievu un būt ar viņu atkal
atsākt. Jo reizēm mūsu dzīvē, arī manā dzīvē gadās tā, kā tās laicīgās rūpes un raizes un bēdas nomāc tās Dieva vārda sēklas, kas ir manī un to ticību. Un tad ir labi, ka kāds atnāk un tos puteklīšus noslauk. Un paprasa, cik bieži atver Bībeli vai ne? Jā. Jā, tas ir labs jautājums. Nu, tā. Tā kā visiem šiem cilvēkiem un arī vēl daudziem citiem savā dzīvē es esmu ļoti pateicīga, ka viņi man ir. Un ka Dievs man viņus sūta. Lūk tā. Paldies, tev ir pienākusi jau otrā dziesmas pauze. Un kā otro dziesmu tu esi izvēlējusies Ingas Svētiņas izpildījumā. Dievs ir ļoti labs. Pareizi pateicis. Jā. Šī dziesma man arī ļoti saistās ar to laiku, kad es piedzīvoju Dieva klātbūtni. Šo dziesmu es pirmo reizi izpildīju paša Ingas izpildījumā. Savā pirmajā svētceļojumā uz Aglonu. Svētceļojums jau bija gandrīz galā. Pēdējā dienā ieradās Inga un dziedāja šo dziesmu. Arī Inga, starp citu, ir viena persona, kas man ir diezgan ietekmējis dzīvē, bet par to citā raidījumā. Jā, šī dziesma ar vienkāršajiem vārdiem mani paši ļoti uzrunā. Sālos piebilst arī, ka šī dziesma man ļoti pašai arī patīk, tīpaši Jolantas izpildījumā. Kad ir bijušas kāds reizes, ka viņi ir bijusi pie mums ciemos laikā, un tad ir pildījusi, tā kā man ļoti ir uzrunājuši. Klausīsimies Ingas Svētiņas izpildīto. Dievs ir ļoti, ļoti labs. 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 Dievs ir ļoti, ļoti labs.
esam atpakaļ raidījumā Tēva meitas. Ar jums šodien kopā esmu Anija Palo, un kā tikko izskanēja dziesma, Dievs ir ļoti, ļoti labs. Un ar mani šodien kopā ir Jolanta Grāvīte, un jau iepriekšējās divās raidījuma daļās jums bija mazliet vairāk iespēja dzirdēt par pašu Jolantu, iepazīt viņu vēl vairāk. Iespējams uzzināt kādas lietas, kādas nienas par viņas dzīvi, ko jūs iepriekš nebijāt zinājuši, un arī uzzināt mazliet vairāk par kādām personām, kas ir viņas dzīvi uzrunājušas, iedrošinājušas un atstājušas arī kādas nospiedumus viņas dzīvē. Un tā šī raidījuma laiks jau dodas uz to noslēguma pusi, vēl nē, bet drīz jau būs. Un mans viens no pēdējiem jautājumiem tev, Jolanta, šajā dienā, šajā vakarā īsti vēl nezinu, ko teikt. Vēl nav tā pavasara saulīte. Kas ir bijuši kādi mirkļi tavā dzīvē, kādi notikumi, kuros tu esi izpratusi, sapratusi, apjautusi to reālo laika nozīmi, cik tiešām ātri tas paskrien, un kas ir tās lietas, kā, ar kurām mēs pavadam šo laiku, vai mēs to pavadam liederīgi vai nē? Tad tu ir mazliet vairāk arī par to padalīties. Es laikam esmu no tiem sentimentālajiem cilvēkiem, kurš katru dzimšanas dienu aizdomājās par to, cik ļoti ātri paskrien laiks. Un katru dzimšanas dienu, jā, es tur pāršķirstu albumus un skatos bērnības bildes un domāju, ak jau, bet cik nesen tas vēl bija. Un cik nesen es vēl mācījos tajā vidusskolā, bet jau 10 gadi tūlīt būs paskrējušāk jau. Jā, bet, tādi spilgtākie notikumi un spēcīgākie notikumi noteikti. Viens no tādiem, kurš lika man aizdomāties par to, ka kāds posms manā dzīvē ir beidzies, ir arī tas, ka man nācās atvadīties no sava tēva, kurš devās mūžībā. Un tas noteikti bija laiks, kad es tiešām pārvērtēju. Visas tās reizes, kad es varēju aizbraukt mājās, kad es varēju piezvanīt, pajautāt, parunāt, bet es tās neizmantoju. Ko es ar viņām darīju? Vai tas bija pietiekami būtiski? Vai būtiskāk būtu labāk bijis tomēr aizbraukt mājās, piezvanīt, apjautāties, apciemot? Tā bija reize, kas man lika pārvērtēt daudzas lietas un prioritātes savā dzīvē. Jā. Vai ir bijuši mirkļi, kad tu esi gājusi, skrējusi savā dzīvē tik ļoti, ka īsti pat nav laiks vienkārši apstāties un padomāt par kaut ko, un tad pienāk kaut kāds mirklis, kad Dievs vienkārši tev apstādi, un viņš saka, pagad, tev tagad ir jāapstājas. Tad ir tas mirklis, ka es varēju darīt vēl to, es varēju darīt to, es varēju, es nezinu, aizbraukt pie brāļiem, satikties ar viņiem, vai es drīzāk varēju nevis tur, es nezinu, gulēt gultā, bet aiziet pasportot vai kaut ko tādu, vai ir bijuši tādi mirkļi? Jā, tādi mirkļi man ir diezgan bieži, jo tās dienas pat liekas pašiem nemanot, piekrājās ar tik daudziem notikumiem, pirmdien tās, otrdien vakarā tās, trešdien jāpaspēj tās, ceturtdien tās. Un tad tu nodzīvo nedēļu un saproti, kā nedēļas nogalē vēl ir tur brauciens uz turieni, brauciens atpakaļ, un tad tu vairs nevari saprast, no kā tu nogursti vairāk, no ikdienas darba vai no brīvdienām. Tā ir gadījies, un tad tu sāc pārvērtēt, varbūt šajās brīvdienās tomēr bija vērts apstāties, atcelt kaut kādu braucienu vai kaut kādu pasākumu un padomāt, pabūt ar sevi, ar savu ģimeni. Tagad ir lielisks laiks ļoti daudziem to izdarīt. Es tieši to gribēju teikt. Es vēl šorī tēti mums rakstīja tādu ziņu, ka mums arī kādi draugi tuvi ir plānojuši braukt uz ārvalstīm, un protams, tagad tas viss tiek atcelts, un ir arī kādi pasākumi, kas tiek atcelti, tāpēc, ka tie nedrīkst notikties cilvēku skaita dēļ. Tad tēti man arī rakstīja, ka man liekas, ka šis ir viens no tiem kairu smirkļiem mūsu dzīvēs, kad jūs vienkārši pasaka, tā kā jūs varētu plānot, jūs varētu viss darīt, bet ja tas tā kā nav pēc manuprāt, tas nenotiks. Mm. Un jā, un tad es arī par to aizdomājos, un es dažreiz arī priecājos par to, ka mūsu draudzē nepāršniec tas cilvēks, kā es 200 cilvēks, jo tu mēs tik un tā varam tikties. Nekas netiek atcelts. Jā, uz mums tas neatiec. Un tad arī runa par to, ka
Dievs nekad Bībelē nav teicis, jums būs taisīt mega draudzes. Mm. Bet viņš vienmēr ir teicis, jums būs sanākt kaut vai pa divu vai pa trīs mazās grupiņās un, mm. un lūgt kopā un vienoties manā vārdā. Tā kā es nezinu ar šo visu koronavīrus, man liekas, es atvainojiet, ka es tā saku, es redzu daudz pozitīvo. Always look on the bright side of life ir tāda dziesma. Jā, un es domāju, es arī gribu iedrošināt jūs klausītājs skatīties to pozitīvo un vienkārši tiešām uzticēties uz Dievu un izmantot šo laiku arī Bībeles lasīšanai. Vienkārši... Jā, parasti mēs aizbildināmies, ka nav laika, bet tagad ir. Vienkārši uzrakstīt kādam draugam, hei, sen neesmu tevi redzējusi, satikusies, kā tu vieta, varbūt var pastāstīt vai kā. Vienkārši piezinīt kādam un tam arī lielisks laiks būs 20 līdz 21. mērķis, kas sāks jau šodien. Un Jolanta mazliet vairāk par to arī pastāstīs. Jā, šī akcija, šī aktivitāte, un kuras ietvaros pat var neiziet ārā no savas mājas, bet būt kopā ar vairākiem tūkstošiem citiem klausītājiem, kuri lūdzas kopā, ir kopā un ir vienoti garā. Un tā ir šī lūkšana iniciatīva, ko ir aizsācis arī pats pāvests Francisks, kurš aicina 24 stundas veltīt Jēzum. Šajā laikā arī īpaši lūksimies par šo visu situāciju Latvijā, Eiropā un pasaulē. Un šī te lūkšana iniciatīva sāksies jau 5:00, kad tiks translēts krustaceļš no Kuldīgas. Tad arī 6:00 pieslēgsimies Romai, Vatikānam, ieklausīsimies arī pāvesta aicinājumā uz šo attiecībā uz šīm 24 stundām. Un tad sekos arī svētās mises lūkšana, rožu kronis un turpinājumā visas nakts garumā dzīvajā ēterā, dzīvajā translācijā no vairākām draudzēm, vairākām vietām un kopienām. Tad arī pavadīsim šo laiku, šo nakti kopā lūkšanā līdz pat nākamās dienas 5:00. Tātad 20. tas ir šodiena, varētu teikt, ka pēc dažām minūtēm jau un līdz rītdienas 5:00 visu laiku jūs varēsiet klausīties tiešo ēteru no dažādām draudzēm, arī no Vatikāna, ja, šī uzruna. Ja. Arī no Vatikāna, arī no Aglonas, arī no Kristīgās draudzes pilsēta un arī no Svētā Franciska baznīcas, no šeit Radio Marija Latvijas studijas, no viskaut kurienes. Jā. Un gadījumā, ja jūs esat kaut kur tuvumā šīm draudzēm, es iedrošinu arī, ka jūs varat pievienoties tur būt klātienē. Protams, ja veselība nav tajā labākajā stāvoklī, es nevienu nepiespiežu. Tas ir uz jums pašiem, un man tiešām ir prieks, ka Radio Marija ir tāda vide, kurā var dzirdēt un kurā var sajust un uzzināt arī vairāk kaut ko par Dievu. Un vai tev vēl kaut kas noslēgumā ir tāds sakāms? Nu, man sakāms, pirmkārt, paldies tev, Anni, par šo raidījumu. Paldies tev, Jolanta. Un arī novēlējums visiem klausītājiem atcerēties, kā jau vēstī šī raidījuma iesākuma un beigu džingls tēva meitas, ka jā, ka mēs visi esam gan tēva meitas, gan tēva dēli, visi, kur klausās, un atcerēties to biežāk ikdienā, tad, kad mums uzmācas dažādas bēdas un raizes, atcerēties, ka mēs neesam vieni. Mēs esam, ka mums ir tēvs, ka mums ticēties. Ka mums ir arī brāļi un mās. Jā, arī. Onkuļi un tāds. Jā. Un viss pilnais. Un es jums arī vēlos kaut ko novēlēt noslēgumā, ka ir kāda dziesma, kas saucās Tēva mājas, kurā arī kāds mūziķis ir rakstījis par to, ka mūsu dzīve vēl nav beigusies, ja beigas nav laimīgas. Un es vēlos arī jums to atgādināt, ka jūsu dzīves vēl nav beigušās, ja tām vēl nav laimīgas beigas. Un es ticu to, ka esot kopā ar Dievu un esot viņa klātbūtnē, viņš mums nevēlas sliktas beigas. Un viņš tiešām grib, ka arī mēs beidzam šo dzīvi uz zemes ar laimīgām beigām. Un es novēlu arī jums patīkamu klausīšanos turpmāk, kā jau arī Jolanta pieminēja, tūlītās jau arī pēc raidījuma sekos pilna programma ar 24 stundas Dievam, un jūs droši drīkstat pieslēgties un jau klausīties, un novēlu jums arī svētīgu vakaru,
svētīgu nedēļu un uz tikšanos jau nākamajā nedēļā. Paldies, Jolanta, ka biji šodien kopā ar mani. Paldies, paldies, ka uzdrošinājies un biji gatava mazliet vairāk dalīties par savu dzīves stāstu un pastāstīt par kādām lietām arī, kas tevi uzrunā. Paldies. Lai Dievs jūs svētī. Svētīgi sirds šķīstiem, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piektdienās radio raidījums Tēva meitas.